Karsējmeiteņu kultūra Amerikā ir ļoti augsta attīstīta, un arī Latvijā šī tendence kļūst arvien populārāka. Vienas no celmlauzēm ir basketbola kluba Ventspils karsējmeiteņas, kuras jau otro gadu pēc kārtas ir izcīnījušas uzvaru karsējmeiteņu čempionātā. Basketbola kluba Ventspils karsējmeitenes pazīst jebkurš basketbola fans, ne tikai Ventspilī, bet arī visā Latvijā. Aizvadītajā gadā, piedaloties Latvijas basketbola līgas zvaigņu spēlē Jelgavā, meitenes treneris Lauras Ozols vadībā iego karsējmeiteņu čempionu titulu. Šogad viņas devās savu titulu aizstāvēt. Treneri Laura Ozola strādā karsējmeitenēm otro gadu. Tas viņai bija īsts izaicinājums. Īstenībā tas arī ir tas, ko es vienmēr esmu gribējusi, jo aerobiku vien vadīta man vienmēr bijis par maz. Gan sen agrāk, kad dzīvoju vēl Rīgā, gan arī šeit es jūtu, ka nu, man ir vajadzīgs kaut kas vēl bišķiņ, adrenalīns vairāks. Laurai Ozolai īsā laika periodā izdevās karsējmeiteņu dejas Ventspili izveidot par prestižu pasākumu, kaut gan sākumā bija grūti. Es domāju, ka tas bija kaut kāds liktenis vai kas vienkārši meitenes atvedu pie manīm, jo uz konkursu pagājušajā gadā ieradās pavisam maz, nu ne pagājušajā gadā, bet pirmajā konkursā, kad bija ieradās pavisam maz meitenes un cerība bija nekāda. Bet pakāpeniski trenējoties, nāca meitenes klāt, es pat nezinu no kurienes un kā, vai tā bija. Tā saucamā Ventspils klusais telefons, kas aizgāja tautās. Es dejošu visu mūžu, bet nu, karsējmeitene, es domāju, visu mūžu nebūs. Bet nu, jā, dejot man ļoti patīk. Dejoju diezgan ilgi jau. Laura smējas, ka pirmajā karsējmeiteņu čempionātā karsējas bijušas kā pelnušķītis. Biklas lauku meitenes, kas ieradušās, lai sacenstos ar Rīgas un citu pilsētu basketbola komandu karsējmeitenēm. Uzvara pirmajā čempionātā ļāva meitenēm iegūt pārliecību par saviem spēkiem. Mums tas likās tāds kāpiens kalnā. Un, protams, ka cerējām, sportists nekad tā kā, nu, nevēlas zaudēt, vienmēr gribas vinnēt, bet nu, nezinām, kāds izvērtīsies. Un līdz ar to tas prieks par uzvaru bija nu, neaprakstāms. Šogad, protams, bija vēl grūtāk, jo tā latiņa bija pacelta un varēja redzēt, ka visas komandas ir uzlabojuši savu sniegumus, akrobātiku un dejot prasmi, muzikālo izvēli, horeogrāfiju. Un, protams, ka bija bailes, lai gan smētnēm teica, ka bailes ir jāatbrīvo, tas traucē uzvarēt. Bet bija bailes, bet jāatzīst, es ticēju, es zināju, ka mēs uzvarēsim. Es ticēju savām meitenēm, ka viņas izdarīs visu labi, jo viņas vienmēr visu ir izdarījušas labi. Un līdz ar to gandrījums par šo uzvaru ir, jāsaka, div tik, jo nu jau mēs zinājām, ko mēs gribam, un mēs ieguvām to, ko mēs gribējām. Šogad ir nedaudz pamainījies sastāvs, bet mēs pierādījām to, ka mēs varam to laktiņu noturēt, kur mēs uzcēlām pagājušajā gadā. No malas karsējmeiteņu darbs izskatās viegls. Visu laiku jāsmaida un jādejo. Patiesībā aiz šiem smaidiem slēpjas smags darbs treniņos. Turklāt jāprot uzmundrināt publiku arī brīžos, kad komandā uz laukuma neveicas. Aizstāvēt čempionu titulu meitenes devās uz zvaigņu spēli Daugavpilī. Trenere Laura savām audzēknēm ticēja, un otrā uzvara deva dubultu gandarījumu. Cik daudz bija jāsvīst, lai nonāktu līdz šai otrajai uzvarai? Nu, tas bija smagi, jo meitenes strādāja ļoti intensīvi un smagi. Bija stress, bija asaras, bija konflikti, bet to visu mēs mācījām atrisināt, jo mēs visi zinājām, ka tas ir tikai no šīm bailēm, no šī stresa, no šīs absolūti spēcīgās vēlmes uzvarēt. Viņa īstenībā ir ļoti daudzpusīga persona, jo viņa ir gan kā ļoti stingra trenere, un gan arī kā mūsu labākā draudzene un kā otra mamma, jo jebkurā brīdī mēs varēsim viņai piezvanīt, ja būs grūti. Tākais ir varbūt mūsu iespaidīgie triki, protams, jo tie ir grūti izpildām un nu, arī bailīgi un var arī visādas traumas gūt. Pateicoties Laurai, basketbola kluba Ventspils karsējmeitenes kļuva par pirmajām Latvijā, kas savos priekšnesumos sāk iekļaut akrobātiku. Tieši šīs metodes trenerē ir ļoti labi zināmas, jo viņa par to rakstījusi pat bakalauru un maģistra darbu. Laura ievērojas, ka arī citas karsējmeiteņu komandas sākušas šos paņēmienus izmantot savos priekšnesumos, un tas viņai rada gandarījumu.
Bet ko saka paši basketbola kluba Ventspils spēlētāji par savām karsēm meitenēm? Viņi noskatījās mūsu priekšnesums, ko mēs, protams, autobusā ļoti cītīgi palēninājumā skatījāmies. Un varēja saprast, ka viņiem patīk. Un, protams, pašā zvaigžas spēlē. Taču bija šis te moments, ka mūsu spēlētāji gandrīz vai krekls vilka nost un piecēlās kājās un aplaudē. Cilvēki mums ir teikuši, ko spēlētāji ir varbūt runājuši savā starpā. Un tie ir tikai bijuši patīkami komentāri. Meitenes pie sasniegtā neapstāsies un aicina pamēģināt savus spēkus karsē meiteņu komandā jaunus dalībniekus. Arī puišus, jo nākamgad būs jāizcīna jau trešais čempionu tituls.